Vairis Jankovskis pēc profesijas ir daļdārznieks, kurš savu bērnību un jaunības gadus atdevis velosportam. Savas sportiskās gaitas iesācis Ventspilī, pēc tam turpinājis Murjāņu sporta internātskolā un darbojies profesionālajā sportā. Un lielu distanču mērošana brīvajā laikā joprojām ir viņa vaļasprieks. Taču atšķirībā no velosporta entuziastiem, kuri piedalās tikai organizētās velosacensībās, Vairis nu jau 5. Gadu pēc kārtas dodas apmēram 280 km garā līgo dienas velobraucienā maršrutā Cēsis Ventspils, mērojot šo ceļu vienatnē. Es visvairāk no šo jautājumu ir baidījies. Katru reizi, kad es braucu, es visu laiku domāju, es kadreiz nonāks šī jautājuma priekšā, ko es atbildēt. Un viennozīmīgi es ir izdomājis 100%. Tas ir veltījums, ja to var saukt pa vēsturi, bet jā, tā kā visiem treneriem, skolotājiem, vectēviem, mamām, kas tev iemāca tā kā ikdienā iet pa ielu, pateikt labdien uz redzešanos. Nu, tādam būtu kāds es tagad esmu, vai sliktāks, labāks, bet nu jā, pateikt vairāk tiem cilvēkiem paldies. Un tāpēc tu tā kā kaut kādā brīdī nonāca, ka kaut kas ir jādara vairāk, nevis tikai celties, iet uz darbu, paēst brokastis, iet gulēt, audzināt bērns, bet kaut kas vēl ir jāizdara. Un tad tu saproti, ka tas ir tā lieta, kas tev ir drausmīgi bijis no paša bērnības. Jau ritenis, tā ir mīlestība pret riteni, tieši pret visu to sistēmu, ka tu ne tikai vienkārši aizēji uzkāp ritenim, brauc treniņā, bet tev tas ritenis ir arī jānotīra, jāsēļo, tev jāatrod vieta, kur tas ritenis jānoliek, un tev visu laiku iedzīvot to ritenu. Neviļus rodas jautājums, kāpēc tieši divritenis, nevis piemēram futbola bumba vai šaha galdiņš? Bērnībā, kā jau visi pa ielām skrien uz skolu vairāk, tā kā negribas iet vairāk pa ielām, un jo tev skoli tā kā otrā vietā, jo tu meklē kaut ko tā kā, kas tev pirmā vietā, jā, no sākuma ir basketbols, bai patīk kaut kāds sambo cīņas, pēc tam jau tā riteņbraukšana atceves, ka tas tā kā tev treneris dod riteni uz mājām, ja tu labi brauc, pēc tam ir sacīks, ja tu labi brauc. Un tas ritenis mājās, tas mēs bija daudz bērni ģimeni, esam daudz bērni ģimeni, ritenis mājās, tas ir kaut kas vairāk nekā tagad Mercedes tev sētā mētājās. Nu, nevis mētājās, bet stāv. Nu, tas bija kaut kas vairāk. Tu viņu stiep uz otro stāvuši, smags vecs, krievu laiku turists, ko man pirmais treneris iedeva pa labiem treniņiem. Pirmais treneris man bija Gints Mies. Viņam brālis ir Ants Mies. Nu, principā viena no Ventspils tā kā leģendām. Jā, nu pirmā, tur trenē kolektīvs Ventspilī bija tāds, ko nevar nemaz nepieminēt. Tur ir Riekstiņš, Viesturs, Naudiņa, Edgars, Ozols, Aleksandrs, kas bija trek direktors. Jā, tieši Ozols, ar ko saistīts visi Jāņi un visi Vainagi. Jā, tagad tas, Nelaiķis, Kaminsks, Jāns. Nu, Krauli, Regīls, tie visi tur, tas treneri loks bija tāds, ka viens otrs saist, un līdz ar to šodien iet pa ielu. Ja tev kāds kaut ko prasa, tad tu zini gan vārdu, gan uzvārdu, es nezinu, dzimšanas dienas un tā tālāk, bet viņas ir vērts pieminēt. Nu, tāpēc arī tas viss dēļ viņiem, un ja iet skatīties tādā vēl vecākā vēsturē, tad jā, man vecais tēvs ir tas, kas brauc kadreiz tos Ūmaņu laikā, Kārļu Ūmaņu laikā tos vienības braucējs, guva labs rezultāts, bet man, tā kā man vecāka mamma par viņu bija maz stāstījušas, un to es tikai tagad to, teiksim, 10 gadu apakaļ tā lēnām sāku uzzināt. Tas bija tā kā, vienkārši tie laiki brauc ar RM-presēm, bet tagad tu saproti, ka tev ir ritenis, kurš sver 7 kg, tanis laikos braukt ar RM-presu, kurš sver tur 25 kg, pa grantēt ceļu, šobrīd ir asfalti, kāda mums ir asfalti, tāda mums ir, bet vienalga,
tas ritens vienkārši lido salīdzinoši ar tiem laikiem. Šobrīd 100 km treniņā izbraukt, tas ir 3 stundas, un tu esi izbraucis treniņā, un viss ir kārtībā. Kādreiz Opavs braucu uz no Ventspils uz Kuldīgu ar mans omāms iepazīties, satikties uz randiņu, tas ir 60 km uz turienu, 60 apaļ, 120 km aizbraukt ar meitenes, nu, pastaigāties, nu, pastaigāties, tas varbūt uzlikt roku uz celītu vai kādu buču, bet, nu, tas ir, tas bija nopietnas pasākums, tas. Tieši vectēva Jāņa Zīlīša piemiņas godināšana ir viens no iemesliem, kāpēc Vairis brauc, bet otrs iemesls ir vēlme atjaunot Ventspils velotreku. Vairis ļoti cer, ka riteņbraukšanai viņa dzimtajā pilsētā atkal būs sava nozīmīga loma un būs arī velotreks, kur sportistiem slīpēt savu meistarību. Savulaik Ventspilī bija viens no labākajiem atvērtajiem koka trekiem Eiropā, tas atradies vietā, kur tagad ir ledushalle un ticis uzcelts par tautas saziedotiem līdzekļiem. Pats starts tāpēc jau ir cēsts, no cēsīm nāk man vectēvs un pārcēlās uz Ventspilu, un tāpēc arī tas ceļojums ir tāds cēsts Ventspilu. Viennozīmīgi, tas ir tas pirmais nosacījums šitam līgo velo braucinām, pie ko mēs ir nonākuši. Tas lielais sapuns ir atgūt, ne jau atgūt, drīzāk no jaunu uzbūvēt Ventspilī velotreku, kāds kādreiz bija Ventspilī. Varbūt labāk, viennozīmīgi kā labāk, ne jau sliktāk. Un kādreiz viņam bija ļoti laba vēsture, bija Rīgas kinostudijas lielās balvas, tur bija gan gruzīni, jā, starp citu pa gruzīniem es jau ar viņiem sazinājies, kas kādreiz braukušies gaiti, tikai informācija, tur daži bildīts un nu tāds, tas bija noteikums, bija tāds, ka uztaisīsim to līgo velobraucienu, caur līgo velobraucienu mēģināt popularizēt arvien lielāk, no kaut kādām naudām mēģināt piesaistīt vēl cilvēks, projektu, un varbūt kādreiz izdosies tas lielais sapnis. Līdzšinējos četros līgo velobraucienos kopumā pieveikti aptuveni 1415 km, pa ceļam izdzerti 15 litri ūdens un apēsti 2 kg šokolādes, kā arī dažas saujas rozīņu un pāris ķekari banānu. Kādi būs ieguvumi un zaudējumi, kad pienāks kārta nākamajam braucienam, kļūs zināms turpmākā gada laikā. Visus interesentus, kurus uzrunājusi Vaira ideja, viņš aicina turpmāk pievienoties līgo velobraucienam, kā arī apmeklēt mājaslapu līgo velo LV, kas dienas gaismu ieraudzīs tieši Jāņu dienā 24. jūnijā un arī turpmāk sekot jaunumiem tajā. Un vēl Vairis būs pateicīgs ikvienam, kurš varētu jaunās mājaslapas pilnveidošanas nolūkos uz e-pasta adresi vairis@ligovelo.lv atsūtīt jebkādu informāciju par veco Ventspils velotreku.